12. decembrī Latvijas Bankā risinājās kārtējās ekspertu sarunas. Arī šoreiz bija iespēja dzirdēt kompetentākos speciālistus diskutējam par ekonomikai būtiskām tēmām. Šajā gadījumā par to, vai eirozonā noteiktās zemās procentu likmes un citi netradicionālie monetārās politikas instrumenti ir veicinājuši kreditēšanas attīstību, liekot bankām samazināt procentu likmes saviem klientiem, uzņēmējiem un iedzīvotājiem. Attiecībā uz Latviju mēs redzam, ka kopš 2016. Gada apmēram jūnijā šīs procentu likmes, kas tiek piemērotas Latvijas uzņēmumiem un mājsaimniecībām, kas vēlas aizņemties no Latvijas bankām, šīs procentu likmes ir diezgan būtiski, es teiktu, samazinājušās. Līdz ar to visiem kredītņēmējiem Latvijā, kas ir paņēmuši kredītu, šies kredīta maksājums katru mēnesi šobrīd ir samazinājies, salīdzinot ar divus gadus iepriekš laika posmu. No otras puses, ja mēs salīdzinām, cik taču ietekme ir bijusi liela Latvijā, salīdzinām ar šo ietekmi, kāda tā ir bijusi pārējās valstīs, mēs redzam, ka šīs procentu likmu samazinājums Latvijā ir bijis ievērojami zemāks nekā citās Eiropas Savienības valstīs. Līdz ar to tas mums liek secināt, ka šī pāreja no centrālās bankas likmēm tālāk uz banku piedāvātajām likmēm un tālāk uz tautsaimniecībā izsniegtiem kredītiem Latvijā nenotiek tik spēcīgi un tik strauji, kā tas ir citās valstīs. Latvijas banka noteikti no savas puses sagaida, kad zemās likmes tiešā veidā translējās uz aizņēmējiem un ka par cik ir samazinājušās centrālo banku piemērotās likmes, par tik arī samazinās aizņēmumu likmes gan privātpersonām, gan uzņēmumiem. Nu, jāatcerās, ka tur ir vēl daudz citu faktoru, kas arī darbojās. Un viens no būtiskākajiem ir tas, ka nu, faktiski kapitāla prasības bankām ir aptuveni dubultojušās nesenās krīzes pieredzē, un regulators pamatot pieprasa lielākus kapitāla buferus arī pašas bankas rēķinās savos riska modeļos ar potenciāli krietni lielākiem kredīta zaudējumiem nekā tas bija pirms krīzes. Viens no eksperta secinājumiem bija tas, ka tikai ar aktīvu monetāro politiku visas tautsaimniecības problēmas neatrisināt. Nepieciešama arī daudz aktīvāka un saprotamāka valdības politika, lai stimulētu kreditēšanu un tautsaimniecības attīstību Latvijā. Svarīga ir stabila nodokļu politika, struktūrālās pārmaiņas un konkurētspējas uzlabošana. Mēs redzam, ka tiešām šī banku iekšējā vēlme riskēt un izsniegt jaunas kredītus ir būtiski mazāk, kā gan pirms krīzes, gan vispār vēsturiski Latvijā bijis. Kas mums liecina tomēr, ka šie visi pasākumi, ko centrālās bankas veic Frankfurtē un arī, kur Latvijas banka piedalās visas šajās kopējās tautsaimniecības stimulēšanā, visi šie pasākumi tomēr līdz galam nesasniedz šo cerēto mērķi, kas ir tiešām tautsaimniecības straušs attīstības pieaugums. Bet svarīgi atcerēties, ka tajā praktiskajā biznesa vidē procentu likme un zema procentu likme, nu, tā ir maza sadaļa. Uzņēmēji un privātpersonas aizņemās tad, ja viņi jūtās droši un pārliecināti par nākotni, ja ir laba tiesiskā vide, ja ir laba biznesa vide un ja ir paļāvība nākotnē. Un tad tiek pieņemts tas lēmums primāri aizņemties pamatsumu, jo jāatmaksā jau būs arī pamatsumu. Procentu likme ir faktors, bet procentu likme ir salīdzinoši neliels faktors. Un tad vēlreiz centrālās bankas tiešām ir izdarījuši visu, ko ir iespējams loģiski izdarīt. Nu, tālākais ir lielā mērā smags darbs valdību, parlamentu pusē, ministriju pusē ar struktūrālām reformām, fiskālo politiku un tā tālāk un tā joprojām.